Nama apsaimniekotāji un banķieri vienojas sadarboties, lai palīdzētu parādniekiem. Šī palīdzība būs pieejama tiem godprātīgiem klientiem, kam strauji samazinājušies ienākumi un radušās finansiālas grūtības. Diemžēl pēdējā laikā šādu cilvēku skaits strauji pieauga. Tematu turpina Uldis Jaunzems. Iedzīvotājs slīkst parādos, tā kā ekonomiskā situācija valstī turpina pasliktināties, sarūk ienākumi, iedzīvotājiem arvien rūpīgāk jāpārdomā savi tēriņi un nereti jāizvēlas maksājumu prioritātes. LNT aptaujā tie cilvēki atzina, ka nokļūstot finansiālās grūtībās vispirms mēģinātu atteikties no mazsvarīgākā. Grūti pateikt, no kā atteiktos. Svarīgs jau ir viss. Galvenais jau laikam ir atstāt mājās siltumu un elektrību, bez pārējā varētu arī iztikt. Pār dzīvokli tā un tā vajadzīgi maksāt, bet televizoru dzīvot grūti būs. Un telefonu var samazināt, jā, mazāk. Taču nereti ar to ir par maz un sāk krāties gan komunālo maksājumu, gan banku kredītu parādi. Cilvēki iekļūst kā spirālē. Katrs pakalpojums sniedzējs cenšas piedzīt iekavēto parādu no klienta. Apsaimniekotais vai banka iesniedz tiesa pret parādnieku. Praktiski tikko kāds no mums iesniedz tiesa, tad parādnieki, ja viņš redz, ka viņš nevar norēķināties, viņš pārstāj maksāt vispār. Rīgas apsaimniekotāju asociācijas aplēses liecina, ka katrs 5. klients kavē komunālo pakalpojumu maksājumus. Līdz ar to arī apsaimniekotāji nevar laikus norēķināties ar pakalpojumu sniedzējiem, tostarp Rīgas siltumu, Latenergo, Latvijas gāzi un citiem. Šodien visi apsaimniekotāji varēja būt parāda kaut kur pie 18 miljoni. Salīdzinājumā 2007. gada bija kaut kur tikai 3. Savukārt banku sektorā kredītu maksājumu kavētāju skaits sasniedz jau 15%. Galējais risinājums lietas nodošana parādu piedziņas tiesā ir nepatīkams un neizdevīgs visām iesaistītajām pusēm, tāpēc finansiālajās grūtībās nokļuvušajām mājsaimniecībām tiek piedāvāts kārtējais glābšanas riņķis. Par cik mēs esam ieinteresēti, lai klients ilgā termiņā ir mūsu labs klients, un klients savukārt ir ieinteresēts atrisināt savas finanšu grūtības, tad tā varētu būt appusēja interese. Banka šodien vienojās ar namu apsaimniekotājiem par kopīgu palīdzību finanšu grūtībās nonākušiem klientiem, proti uz laiku tiks samazināt ikmēneša maksājumu gan par kredītsaistībām, gan arī par apsaimniekotāju pakalpojumiem. Ne banka, ne klients, ne arī komunālo šo pakalpojumu sniedzējs nav ieinteresēts, lai veidotos parāds tur, jo agri vai vēlu, ja parāds aug, tad šis sadarbības partners var vērsties tiesā. Palīdzības risinājums paredzēts tiem klientiem, kas izmantojuši hipotekāro kredītu vienīgā mājokļa iegādē un ir bijuši godprātīgi klienti gan pret banku, gan apsaimniekotāju. Apsaimniekotāji šādu praksi aicinās izmantot visām kredītiestādēm. Uldis Jaunzems, Raits Valters, LNT.